Здесь было чуть-чуть вот это видно лучше. Вот там, там название, видишь, вот белое. Ты имеешь в виду эту кровать? Не-не-не, чуть-чуть, чтобы было видно. А, давай. Да, давай. Да. Или мне приблизить, или мне приблизить на 50 сантиметров. Поближе, да? Там чуть-чуть его самого снизить нельзя? Нет, нужно было чуть-чуть приблизить. А, тут играешь что-то? Ну, вот что-то я видел, что тебя... Да, мы с тобой думаем, где? Чуть-чуть не стало, как бы дело, только... Я смотрю, ты как прицел. Сейчас еще видишь, будет видно. Это я так делаю. Да. Или мне поставить по центру, лучше сюда. Ну тогда опять это не будет видно. Тогда будет только это видно и там не подумаешь, что и как. Я думаю, что сверху валили. Она тогда будет вот так захватывать, видишь? Если туда подальше. Ну, в принципе, можно тогда и вот сюда, здесь, да, поставить. Да. Ну, ты делал салка? Да, да. Давай, куда-то спать. Шубы? Ну, там или дрон. Римского фаер. Андрейс Булс. Монтер Гринус. Шкадамес. Лампу карась. Лампу мешает. Es teiktu, ka spēlē galvenie favorīti, es nezinu, nevar teikt tumšies zirdziņš, bet ar tādiem uzlecošajiem. Jā, bet uzlecošajā tādu talantu var teikt. Jo viņi tā teikt, varbūt teikt fantasy park, kādi talanti. Nu jā. Izmiruši no amatieru līgas. Nu, teiksim tā, ja pirms 15 gadiem, būtu 12 gadiem, kad Oskars un Pēteris tāpat bija galvenie favorīti, tad Vitālijs un Maksims, nezinu, trešā klasē gāja droši. Nu jā, viņi vēl nezināja, kas ir biljārds varbūt, bet viņi vēl nespēlēja. Un tagad... Īpaši daudz neredzēju no pusfināla, kur Vitālijs spēlēja Maksimu, bet tā kā diezgan bija spiests noskatīties pusfināla, kurā pats zaudēja Pēterim un Oskaram, nu viņi ļoti labi nospēlēja. Protams, jā. Un nekādi nevarēja redzēt, ka Oskars nav spēlējis un netrenējies. Un it kā viņiem tos grūtākās epizodes izvilka Pēters, bet Oskars arī neko nebojāja. Tas gan viennozīmīgi izskatījās tā, jā. Un stīli viņiem ir līdzīgi, viņi arī ir līdzīgi, nu viņi arī ir kopā trenējušies pēc mūžu. Visu biljārdu mūžu patiesībā. Savstarpējā, jā. Tajos laikos, kad Oskars bija izauga, ja Pēters jau bija ļoti spēcīgs, tad visi teica, ka tagad Oskars ir tā kā otrs Pēters. Tā kā... Tas, ka viņš tagad nav trenējies, tas neko daudz nenozīmē. Peters Armands neiecinīgi atspēlējās. Vitālijs Špaks bija redzami piekto bumbiņu. Viņam pusēm uzstājās veiksmi, tāpēc, ka bumbiņu uz tālākās lūzes izdriblēja un ieripoja tuvākajā lūzē, tuvākajā stūrī. Ar ļoti brīnumaini skaisti izējusi sastāv bumbu. Uz ar ko sastāv bumbu vispār nebija problēma. Tagad gan tāds gaužā un taisnas sitiens ir. Jā, tāpēc, ka sastāv bija pārāk viegli un nepiedomāja par izēju. Vidālēm Šparkam nākās
agresīvas īsti un ar apakšējo labo vintiņu izgriezt uz augšu. Par daudz pārcentās, bet nu vienalga, astotā ir sitama. Ar izēju gan ir tā grūtāk, un viņš grūtāk, mēģinās laist apkārt balto, tad notiks tas, ko es gribēju teikt. Jā, ir iespēja netrāpīt. Nu, lūdzu, nu, tagad ir. Pirmā lielākā iespēja šajā tikšanās reizē. Un Oskara un Pēteru pārīja vienmēr labi, jo šādiem citiņiem ir Pēterim pirmais sitiens, bet nu šobrīd ir Oskaram un skatīsimies. Ļoti ir, ar visu drīvu lieli priekšā un visu kārtībā, visu notika. Bikiņi jau prasījās tomēr vairāk atvilgt, bet nu Pēterim šeit bumbas nav problēmas. Drošāk, lai tā bumba nokrīt ir. Bet, nu, un tomēr visi kārtība kosmos nostājās Pēteru pusē. Kā jau tas Pēterim uz šādiem sitieniem ir diezgan bieži, kad visi brīnās, kāpēc man tāds paliek lūzā, bet Pēterim nokrīt. Un tāpēc Pēteris ir pirmais rangā, ka viņam tāda nokrīt. Ar mums un Siliņš viens nulē vadībā pret Špaks Dragans. Maksim Dragans izsit, ideāli atstādījumu balto bumbu zirgs, iesistu, un ir arī labs pirmais sitiens. Iesistu ceturto bumbu, un ir ideāli izdēt pirmo bumbiņu, jā. Tur būs arī, mums palikās izdēt uz otro bumbu, un otrās arī atliks tikai apstādināt, lai varētu iesistu trešo bumbiņu. Trešais vajadzēs. Grūtāk jau iziet uz piekto bumbiņu, kaut gan varēs arī atstāt principā tikai piekto bumbiņu redzam, jo viņš salīdz no šito lūzē. Pārliecinoši pagaidām viņa spēlē. Pārliecinoši, iziet vairāk nekā vajag. Skaisto, iesit. Ar bikiņu labo vintiņu iziet uz šito bumbiņu. Un kļūda. Pārāk vienkārši jūs laikam likās vitālajiem špakam. Vairāk nokontrolēt. Es domāju, arī viņi cenšas tādu ātru ritmu uzturēt. Mums tā ātrā ritma rēķina arī šitāds kļūdas, ko laikam gadās. Viņi piemērojas viens otram, un nu, tur tomēr tie ātrumi nav būši vienādi parasti. Viņi jau spēlē. Nē, viņi jau bet diezgan ātri spēlētāji ir īstenībā. Maksims varbūt bikini ātrāks nekā vitālajiem. Es te teiksim arī var kā pēc savas pieredzes, ka mums ar Ivo spēle gāja labāk tad, kad mēs sākām spēlēt ātri. It kā pirms tam mēģinājām neizteikties, bet Kristofers un Daniels tādi ātri spēlētāji, viņi mūs tikai pavilka, mēs tikai paļāvāmies un aizgāja. Mums tieši aizgāja spēle, mums neaizgāja. Es domāju, ka Dragans un Špaks arī viņi nedrīkst spēlēt lēnāk, jo tad viņiem nekas labs nesanāks. Paldies tāds, jā, ļoti iespējams tāds. Pēterim un Oskaram tas ritms ir līdzīgs, varbūt Oskars lēnāk spēlē kā Pēters, bet... Jā, Oskars varbūt bija ilgāk tēmē nekā Pēters. Bet tas arī netrenēšanās viņam, jā. Netrenēšanās jā. Sveidņē lūzē. Es tā domāju, ka jūs to plakātu varat tā visu laiku pārvietot, tad vismaz kādu brīdi varēs redzēt visas daļas. Šobrīd jau vidū tikai to. Oskaram Siliņam nav vietrīgās sitiens. Spēlīt mainā, tas ir tas spēlīt diezgan interesanti izdevās. Diezgan interesanti, bet tu ir dabūs pretīm tādu pašu, tikai es domāju, ka daudz smagāk. Jābūt ir tam spēkam atbilstošam lēķim labam. Nu redz, lēķis nebija, lēķis nebija, spēks bija. Jo viņš baidījās, ka uztaisīs kļūdi, ja nekas nepieskāsies bortam, un otrs plus veltīgi baidījās, jo baltā jau te bortam ļoti vienkārši. Bija tu, jā. Un viņš arī vēl baidījās, varbūt aizskarpēja netīšām ar sastobumu jāstotu, un tādējādi atklājot vispār. Bet no kopsumā jau ir ļoti labi. Nu jā, baltā pie viena borta īsāk, sastāv pie otru īsāk bortu, un diezgan nevieglas situācijas. Nu neiesitams, vai te? Nu jā, viennozīmīgi. Pēters uztais klasisko divu bortiņu atspēlīt. Spēlēt Maksims Dragams, mēģina dublet.
duplets nedarīju, pareizi darīju, tikai pēc stipri uzsit, jo, ja nokrīt duplets, tad ir viskārtīgāk, ja bet veiks istu principā mazliet vājāk, lai tad, ja nenokrīt, tā bumba paliek kaut kur pa vienu pie īsā proti. Nu, jā, nozīmē, tas pārkā pretnokās. Tur vairāk tāds, nu, tiksim tā, taktiski gados jauni spēlētāji, ceru uz to, ja nebūs duplets, iekritīs vēl triplets un sit tā kā stiprā, bet... Jā, jā. Vai tā Oskars Soliņš pieļauj tādu diezgan interesantu kļūdu, kur stīpri uzsita un līdz ar to aizdarpināja zem septītā bumbas balto. Kaut gan tur bija kā viss vienkārši. Pēc ar samulsums kaisti izpildu dubleti, ideāli spēks, ideāli kaisni iziet uz melno bumbiņu. Nu, un šīs ir pozīcijas, kurās viņi nekļūdās. Nu, šeit jau tas stabili noteikums viss kārtībā. Viņiem būtu jābūt ļoti stiprā, neadekvātā līmenī, lai viņi kaut ko nomālētu. Jā, vai arī kaut kādu, nezinu, atslēpt izklaidību, bet viņi tie nav gluži tie, kuriem... Tie čaļi, kur paņemties uz izklaidību, jā. Tātad, bet divi minūte, et ar samulsums, pēc šimāds trākums. Spēle līdz deviņām uzvarām, tas vēl neko tādu nenozīmē. Plakāts sarūcis ir svarīgākais, tātad mums ir Baltic Trans Oil. Es teiktu, ka ja Pēters un Oskars turpinās atrauties, tad... Tad es to viņiem varētu pietikt, lai pretinieki mazliet pieplīstu. Visi labi zina, cik Pēters un Oskars ir stabili spēlētāji un kļūdus no viņiem gaidīt vārdu, protams, bet ja viņi būs, teiksim, 4-0 priekšā, tad pret viņiem ļoti grūti spēlēt. Nu, šī arī ir pozīcija, kur vienīgā problēma ir piektā bumba. Un kļūdiņa. Lai viņi neatu Pēteri un Oskaru šādas kļūdiņas. Nedrīkst pieļaut. Lai es atpakaļā kūsiņu rokā. Tā, kas tu mūtēs? Nu jā, Pēters Hermansons ļoti labi pārbaudu grāmatu. Tā ir diezgan izšķirīgs brīdis, ja Oskars izies labi uz piekto bumbu, tad šitā partija arī ir viņējā. Nav īsti viegli. Ne, vieglāk kā likās. Jā, diezgan. Jāskatās, ir turnīrs, tā es domāju. Jā. Ko? Tagad varētu teikt, ka partijas sitiens. Jā, galvenais partijas sitiens. Nu, ar stopšutiņu, ja trāpa, tad ar stopšutiņu izēja ir vienkārši. Galvenais ir trāpīt. Un tieši tā. Ideāli. Tālākais jau ir faktiski. Jā, labāk nav vairs pat vēlēties. Ārprāt, un Pēters šitā te... Viņam bija pārāk vienkārši. Atslāba ritīgās. Arī izēļ, es nedomāju, ka viņš tā bija domājis. Nu jā, Vitālijs neņem to, ko viņam dod. Zem spiedienu nepaņēm, jā.
bija pārāk satraukties par izēju laikā? Es nedomāju, ka Vitālijs sevišķi satraucās, viņš tāds neliekās, kurš plīst nos daļu uztraukumu, nezinu, Maksims. Maksims arī tāds stingriem nervēm. Pēc tam reakcija stingrāk nevaru to mēs. Vizuāli izskatās otrādīgi, jo Vitālijs vienkārši ir, varbūt, stingrāk autonāts un konservants. Konservanti persāti, jā, nu, iekonservēti. Jā, nu, Maksims ir arī, viņš, teiksim, nu, neredzēs viņu turnīru laikā ar auskaus rokā vai kaut ko tādu. Viņš, nu, viņš ir sportists. Viņš ir sportists, jā, viņš, viņš trenējās, viņš ļoti labā. Kā tur bija, šogad Latvijas čempionātos vienu bronzi viņam noteikti bija. Nu, laikam vairāk arī nebija, bet, nu, tāpat viņš ļoti izaudzis. Tas, ko es pirmī teicu, tagad ir 3-0, ja būs 4-0, es domāju, jā, jā, tiešām, jā, Pēteris noskars ir vinnējuši 10 partijas pēc kārtas. Teik, ka diezgan paveicās tāda spēle. Faktiski neizdevās, bet palika tāds arī, teiksim, nu, neiesitams sitiens, bet drīzāk arī jāatspēlēs Pēterim. Jā, nu, tev ir nozīmīgi, nu, teikt, Pēteris domā par atspēli. Viņš tikai lemi tādu pārējāk atspēlēt izvēlēties. Izskatās, ka viņš mēģinās. Jā, nu, ideāli. Skaisti. Nesenāk. Ideja bija skaisti, ļoti skaisti. Šādi sitienas situt, ja nav pārliecības, tad viņi visdrīzāk iznāk par vāju. Tā bumba neaizvienās tās čupas, un, bet nu, Pēteris tajās, tad tie ir viņa sitieni. Lielākā daļa mums te tomēr labāk atspēlējas, ka aizliktais bumbas, kas ir tūri, nevis palaist pāri, kā snukari. Jā, Pēteram arī palīdz tas, ka viņš snukari daudz spēlē. Maksim draugams ļoti pārliek no šo saka. Kombo. 2-4. Tad atvēl Itālēšu pakam Viking. Viking ar apakšē varbūt labā Viking. Atvēl 29. Roms, un to viņš neizdāk. Maksim Dragons noteikti tagad ņem Jump Key rūkās. Viņš pēdējā laikā ir tomēr patrunējis Jumps. Un šodien es mērķēju diezgan bieži ar Jump Key rūkās. Gan tas Jumps, nu tā ir kā ir, jo teiksim, nu kā Ivo nu, teiktu, manis, jā, nu, nav jēgas mest, jo izējas nebūs. Te varbūt arī var paveikties, ka tā izvēle sanāk, bet es šaubos, ka viņš prot mest ar, ar apakšējo vintu. Nu tieši tā, stop shots. Skaisti. Jā, nu skaisti, skaisti, bet izvēle. Jā, vienkārši sanāk tā, bet tik skaisti. Nav izvēles, bet ne tas varbūt, var vēlēt. Varbūt, ka tu vien redzēt no šo vien. Nekā būs vēlēt džalms, ja kad... Nu, Vitālijs pēc redzams, ka švakāk tu pārzeņi. Nē, ne, kas saskatās, kā spēlē tas pats vecais triklēns ar tiem saviem atpakaļējiem vintiem pēc džampa, nu, nu jā, jā. Nu, viņš arī viens no tiem džampa ieviesējiem vispār. Nē, nu, viņš, triklēns īstenībā ir tā, ka viņš ir pret džampu, jo džampas priekš viņa ir tik viegls palicis, ka tas jau burtis tā kā parasts sitiens. Viņš pilnībā viņu var kontrolēt, viņš var pārlikt jebkam pāri un vairs nav šķērs un nav jēgas likt snukers attiecīgi. Bet nu Strīklēns jau ir tāds frīks vispār, kuram parasti nepatīk vai tas, ka ir sūdīgi vai tas, ka ir pārāk labi. Viņam nepatīk ne tas, ne tas. Un nevar saprast, kas viņam vispār patīk, jo parasti viņam nekas nepatīk. Nu tas jau ir attiecīgi. Ja tu spēlētu visu mūžu no 5 gadu vecuma, spēlēt jau 50 gadus, tad tu varbūt arī kaut kas jau nepatīk. Bet man tā liekas, ka ja man viss nepatīk, tas vienkārši vairs nespēlētu. Nu, bet nu. Tieši tā, jā. Bet nu, viņš vēlreiz turās pie tā, ka tas viņam bērns avots ir. Ļoti labi.
Nē, nē, par daudz pa stipri tā. Nekas, tas vēl ir tomēr jēdzīgi, jo šajā gadījumā Baltā no Melnās atstīts ir par 9. Viņa aizies automās, kur uz bītas lūdzu būs. Nē, es domāju, ka viņš vainu atspēlēsies, vainu sitīs tomēr dupleti. Nu, atspēlēsies, vai tā ir diezgan jēdzīgi arī. Bet, nu, drīzāk te varētu mierīgi šķelt un 9. Aiziet tavīgā leņķītā stūru lūzu un nepārspīlēs ar spēku. Izskatās, ka tomēr spēks būs lielāks. Izskatās, ka sitīs dupleti. Jā, un sitīs dupleti. Nē, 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 tomēr viņš mēģināja, bet tomēr sanāca arī atspēles. Pavēcās, patiesībā. Jā, smagītīgi pavēcās. Bet tāpat bija tiešām, jā, ja viņš būtu izvēlējis biku vajag spēku un precīzāk mamma iesist, tad 9. Būtu burtiski jau lūdzu pastāvējis. Maksims ir burbas, jā. Skaisties ar dupletiņu un mierīgi izdienas 9. Kas jau gandrīz lūdzās tā. Nu, tas seko, ko par pārliecību nozīmē jaunam spēlētājiem šitādu citienu. Nu, kas tad te tagad būs? Nekas nebūs. Nē, viss ir padrošīgs. Viss tur ir padrošīgs. Lai gan, nu, pa drošo, tad tur tomēr bišiņi jau riskanti bija. Jā, nu redz, Vitāli, tas pārējās. Tu tā grūti teikt, jo, te, kad ir galīgi nav pārliecības, tad citās pa stipri šitādi citieni. Jo liekas, tāds drošāks nekā trebelīgs kaut kāds ripinājums. Bet, nu, tas puses bija grūti. Mēs tev arī viss. Tomēr ir atkarīgs no tā galva, Bet nu te tad Baltajā nebija jākrīt. Nē. Tad ir savāds viss ko galusies? Es nē. Tas ir Šmit ir. Šmit. Ja Vitāli viņš ir špok. Ermons jau spiek gāzi, izsit. Nekas neatrīt. Kas arī tāds iezīgs citās iekšās. Te ir interesanti, ja tām personiskajām attiecībām spēlētājiem. Tiksim, man liekas, Oskaram ir viena auša, ko viņš spēlē. Ne viņš ir redzējis Draganu labi spēlējumu, bet būs Špaku ir, ja? Tiksim, Draganam tieši tāpat Maksimam ir viena auša, ja? Nu jā. Jo viņš arī ir jaunais uzlacošais, nu tur viena auša, ja? Bet, teiksim, savukārt Pēterim ar Špaku. Pēteris tieši, man liekas, ir vairākas reizes pēc kārtas zaudējis Špakam. Jā, ir dažreiz. Un tas tā kā, piemēram, kopš Aivars Reinbergs atgriezās, viņš ir četrais spēlējis ar Špaku vai trīsais, visas tās reizes vinnējis, un tagad Špakam Reinberga komplekss, ja? To uzreiz var redzēt, kad spēlējis un spēlējis kaut kādu lēmumu savādāk. Jā. Es tam citu šoreiz man ir tāda sajūta, ka viņi mūs nedzird. Es diezgan forši runāju tā diezgan normāli klusi. Jā. Un tā viena reize, ka es spēlēju... Kad Ivo Ulmans runā skaļi attiecīgi, tad viņš bija diezgan skaļi runā attiecīgi komentē. Jo jūs man arī nedzirdēju, kas te komentē. Nē, nē. Vispār nedzirdējāt. Es arī pēc savas pieredzes ir teikt, ka vienreiz es spēlēju vispār tur pie tā pirmā galda, kas tomēr ir vēl pie tālu. Un Ulmans ar Doniņu komentēja. Tad jau tur bija skaļi komentāri, kur jau arī Doniņš ļoti, teiksim, tā mielājoši komentē un Ivo Ulmans. Nē, viņi tur tā normāli komentē, bet es dzirdēju katru variantu. Man bija viena pozīcija tāda, kur bija variants daudz, bet viss tāds sarežģīti un grūti. Un es kaut ko izdomāju, un viņi kaut ko man tur tā kā es domāju, ka tā, un viņi skatās ekrānā. Un viņi redz visu savādāk, un es to dzirdu, man kaut kā domāt, jā. Maksimum Draganam nospīd veiksmi, rītīgi veiksmi nospīd tas, kad Baltā neievilk pūzā un 8. Galva iekrīt un kombo un 4. Bet tāpat brīdī 4. šobrīd... Tas tāds veiksmes duplets, vai ne? Nu, ne duplets, bet tāda tā kā atspēle, tā kā uzdeklis. Tas tāds veiksmes duplets neiekrīt Baltā, bet iekrīt kaļā, vai ne? Jā. Bet arī jāties, ka tagad 4. izrādās tomēr maliņi redzami. Maliņi redzami. Un viņš to arī izmanto, viņš Nu, laikam neizdomāju līdz galam. Tētarim un šitai Tētarim tā, nu... Mīļi sitien, jā. Mīļi sitien. Davai sniemam, ja tu. Jā, Pēters piedāvā lūdīšu mežikrāku. Nu, jā, tāds iebāri. Jā, pasaules galveno tiesnesi, kas ir gads stāv atkal galvā. Jo sestā burtiski stāv uz mežikrāku, viņa būs jāpapīdi. Bet viņa nevar tā vienkārši maniet. Gads stāv, kā vienmēr, ļoti uzmanīgs un korekts cilvēks. To izdara ļoti akurāt un ātri.
tas labākais, ka nevienam neienāks prātā kaut ko piesēties, ka tu tur izdoš tā bumbu, un tāpēc arī savs piesēties. Tā ir neitrāla persona, ar neitrāliem uzskatiem. Tas ir tāpat, kā ja ir strīdīga situācija, tad pasaukt gati, lai viņš nosauks kļūdu vai nenosauks kļūdu, tas ir ideāli. Vai vienkārši paskatās uz sarežģītu situāciju. Jā. Jo var sarežģītās, ka mēs būtu tādas neadekvātas kļūdas, par kurām varbūt nepievērš līdz galam uzmanību, vai stresa brīdī atkal satraucās par daudz un tā rociņa, ka man notrīcēt mērķi. Vai ne? Un ja šeit tagad izpārbūt, ka Oskars nav spēlējis, jo šis ir arī Oskara sitiens, viņam ļoti patīk spēlēt ar diviem bortiem, bet neaizripināja. Jā, neaizripināja galda. Būtu partija, ja būtu paripinājis vēl tur kādu, es nezinu. Nu, big space, jā, būtu uzsies. Jā. Būtu uz pusām pusmetras, būtu tikai. Nu, Pēters, jā, kā nepavēcās. Pēters mēģināja nos sēspēc pret devītu un sēspēc mēģināja tikai stūru lūzā iesist. Viņš jau uz to arī tēmē, kad sēspēc tomēr iet atspiem no devītās stūrī. Sēspēc tomēr neiekrit. Sēspēc neiekrit individu, un toties baltā iekrit tiešām līdz ar to baigā neveiksmi. Ervansonam un Cūņam, bet veiksmi Špatnam un Draganam, ja viņi tikai to izmantos. Izskatās, ka viņi to diezgan veiksmi izmanto. Nu, tāpat ļoti. Pārliecinoši. Viennozīmīgi. Tev skaits jau ir. Reiķins jau ir 3-2. Ervansons pret... Jā, teik, ka Špaks ar Draganu atgriezās. Nu, viņi mēģina atgriezties, jā. Viņi pazīt atgriezās. Nē, nu visi jau apzinās, ka 3-0 mačā līdz 9 uzvarām nekas arī traks nav. Jā, viennozīmīgi, tas nav nekas tāds īpaši pārskatušs. Tikai nu tad ir tas stress ir, lai neļautu vēl vairāk atrauties tādiem spēlētājiem, kā Oskars un Pēters, jo tad to nu nedrīkst viņam ļaut. Maksims Dragams izcita, neko netrāpīja un ļoti sarģīts situācija tādējādi, ka, protams, pirmā bumba nav redzama, viņa ir vispār pie mājas tālākā porta. Viņa ir pielikusi, priekšā viņai stāv vēl piektā bomba. Oskars Siliņš pušo, atsiemsīgi, nu, tur viennozīmīgi gados ņem atpakaļ, jo tur tas... Neko jēdzīgi, tu vienalga nevar izdarīt arī no tādas sitiem. Tur viennozīmīgi gados atdev atpakaļ. Vidāliši pats paskatījās, man atdev atpakaļ. Tā jau uzskata, ka nav jādod atpakaļ puši, ka, ja ir sitams, tad labāk ir pašam. Vai tad Oskars Siliņš, kad uztais puši, viņam nevajadzēja jau tālāk, jau nākamies ar tiem atdod? Jo Siliņš uztaisīja puši. Viņš izmīt, ka viņš to runāja, ka tieši ir puši. Jā? Tad tomēr Siliņš arī pats ņem atpakaļ par savu puši. Tu izdēst, ka Oskaram ar Pēteriem parasti pēc izsitienu, pirmo sitienu cita Pēteris, bet... Veiksmīgi Draganam sanāk sveiksmīgi. Jāpaskatās, kā viņi tālāk dara. Man liekas, ka viņi tā dara, ka vienmēr pirmo sitienu ņem Pēteris. Piemēram, mēs ar Ivo darījām... Tur jau atkarīgs no situācijas arī, principā. Mēs ar Ivo neuzskatot, ka kādam ir priekšrocības tādā vai citādā vietā, mēs vienkārši pilnīgi pēc kārtas, kurš pēdējo sitienu iepriekšējā partijā sita, arī kuršos ir otrs. Nu jā, viennozīmīgi. Vai arī, nu, kuram varbūt situācija vēl labāk vai mazāk patīk. Tā mēs, piemēram, ar Kauguru darījām. Mēs paskatījāmies, nu, viņam, piemēram, vairāk patīk tā situācija, vai arī viņam vairāk nākamā situācija patīk. Tad kurš stiprāks, kurā brīdī. Viens varbūt stiprāks atspēlēs, ar otrs stiprāks tālās sitienos un... Ai, ko neveiks Miku Pēteriem sanāt. Mēs tik bieži nevar novērot, kad Pēteriem krīt baltās. Nu, ir Pēteriem gadījumi bijuši turnīri, viņš vairs ir atzinies, ka viņam pa visu turnīru, ja rēķinīja, ka ir no sitiem viedokļa, ka no 300 sitieniem viņam bijuši kādi 50 plūzā. Baltā. Viņam ir pat tāds statistika bijusi, varbūt. Nu, varbūt tas tagad tikim pārspīlēt, protams. Bet, nu, viņš ir teicis, ka viņam gan arī izlaika katru otrāk zīt. Viņam ir tādi turnieri bijuši. Nu, teiksim, šitas vairāk bija tāds negatīvums, jā? Nu, tā jā, tāpēc, ka te bija diezgan grūti atspēle no snukera. Sanāca tā, ka sakrit baltā jāsā. Tā, lai špārlīs noši.
Paliet no štāpa stūrīti. Paliet no štāpa stūrīti. Palūpiņ tā konkrēti. Nu, es teiktu, ka nevajag šis tāds sitiens. Nē, viņš bija nirīgi iešķirt. Nē, nē, pašam ir sajūta, ka iesitīs, ka jūs tās varam, tad jau vajag. Maksimums, laikam, mums ir tāds precīzs. Viņš redzēja, ka automāts, ka baltā tik un tā izies uz sesto. Ir kādā gadījumā, ja? Un no sestās jau, principā, automātiski izvietas septītā, un no septītās jau, kas tur aizvietas uz astotā. Un viņš tāpēc mēģināja iešķelt to piektu. Jā, es jau tik gudri runāju, es tu pats mēģināju pāris tādas, es tu neiesītu, bet, ja tajā brīdī tu neredzi atspēju, pārliecinošu. Nu, tad, teiksim, 50-50, kad tev sanāks tā atspēle, vai tu 50-50, kad iesitīs to bumbu, nu, tad tev ir jāmēģina. Vēl vairāk, ka šorīd bumbas bija tādas diezgan izsēpes, atspēle diezgan grūti bija uztaisīta. Jā? Un šeit tagad neveiksmīgi. Nu jā, šeit neveiksmīgi uztrāpīja par to sekundo bumbu. Nu, kad es atspēlēs, es domāju, ka mēģinās aiz astotās, bet es tā būtu darījis. Tā izskatās, ka tā viņš arī darīs. Nē, jā, viņš vienkārši ir splešs. Valto pret... Šo apakšē ir visu bortu, un septīto pret garo bortu. Tagad atkal divi varianti. Vai nu duplets, vai nu liku valto aiz devītā. Tāpēc duplotāja problēma. Tad nevar iziet tik līdz uz to astoto. Viņš ir izskatījis tomēr ar dupletu. Viņš tomēr izskatījis dupletu. Bet redz arī ne ir izlēja, ne duplēts neveiksmīgs. Tas duplēts tik negroši, ka droši vien atspēlē. Tad viņš nejūtās pārliecinošas to atspēli. Nu jā, jā, varbūt arī. Ja nejūtās pārliecinošas atspēli, nu tad labāk, es teiktu, ka labāk riskēt ar tādu duplētu. Jā, Pēters Armans skaisti iesit ar stopiņu 7. Bumu, jo uz 8. nekas tur īpaši nav jāaiziet, viņi tik un tā ir redzami no jebkuras vietas tajā galā. Tagad gan ir vajadzīgs diezgan spēcīgs atpakaļējais vins. Vai ja viņam leņķītis, tad maliņu. Augšiņa, es domāju, rekur augšiņa, mierīgi ar augšiņu. Ar augšiņu te daudziem uz šitiem galdiem liekas nedrošāk. Jo... Liekas nedrošāk, jā. Jo... Nē, īstenībā ir tā, ka tā, piemēram, arī, kad ir, kas man teica, viņi saka, viņi daudzos sitienos ar apakšu jūtās drošāk. Es drošāk jūtos ar apakšu, tāpēc, ka tā pieredze biežāk ir. Jā, es arī ar apakšu jūtos drošāk. Pēters Sermansons neticamā kārtā tāls itinieši ir ar ripināšanu neies. Kaut gan tas, ka tiešām ir arī viens no viņas. Un 3-3? Tas tomēr vēl viņa gluži viņas sitienas. 3-3. Statistika, ne statistika, bet tomēr pieredze rāda savu citu. Šitāns devītās Pēters parasti citiešētas, nu, viennozīmīgi. Varbūt arī var piekurs. Īstenībā jau nav garš turnīrs bijis, nav īpaši ko piekurs. Jā, pirmais. Pēters ar Oskaru viņu bija. Pēters, tik ļoti sašots tagad ir par to sitienu, ka tu neatceras, kurš tagad bija izsits, jā, nu? Un kuram jāizsit, tagad spriež, kuram bija jāizsit. Tāpēc, ka viņš pats netiks tā, ka viņš netrāpīja tādu devīto bumbu. Jā, tas ir nekur īstenībā labi neizskatās, ja tu nezinu, kam ir jāizsit. Tad tu jau esi vitīgs ašots īstenībā, jā. Jā, kaut kur pazudis, un es domājies pa citu. Jā, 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 kaut kas nav kārtībā, jā. Man tur jāsāk domāt. Dalies! The magic world in relationships. Dalies, bet dalīties. Dalīties. Jā. Labs izsitienas, Oskaram, bet tā no sitiena īsti pirmo, tā pašķīra izskaisti. Tiek ir daudz bumbas. Nē, nu, grūti vispār teikt, ka labs izsitienas ar baltā bumba ir tik tā no galda centra, un tā jau īpaši tāds nav, bet nu... Bet daudz bumbiņu sakrit. Jā, īstenībā trīs bumbiņas sakrit, nu, ļoti slikti sitienas. Jā. Kā dažs labs ir teiktos pa kilometru mērā. Tā līdz špaks pie stūras. Vērvi daru savu. Tais klasisko čempionu kluba pozīciju. Jā, vienlīdzīgi. Bumba lūza. Jā. Tas daži labi saka spēciens no čempiona. Bet nu šis bija ievērojami. Jā, te nevar teikt, ka lūza nepaņēma. Te bija stabili. Ne ātrums nebija vainīgs, nekas nebija vainīgs. Siliņš mēģināja ar atlūkšanu, iziet labi, bet nu atstās par 5. Bumu. Pēters Armansons skaisti uzstāja saspēlīt. Jo, ja viņš būtu cits duplētu izējis 3. Bumu, ļoti kāda. Nevis nereāli, bet maz reāli. Sarežģīt, jā, sarežģīt, vienlīdzīgi.
Jā, diezgan īstenībā reāli bumbu un arī vienkārši elementāru vintiņu izlējām uz trešo bumbu un miks ir radams. Šī ir pozīcija, kur boja pastīvi. Ujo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 j
Ir viena zīme, jā, es sanāk tā. Petrs šobrīd ir bez tūrs. Viņš mierīgs. Mājām viņš ir krēls, viņam vajag tomēr pagarināt apriekš šķirtīgiem. Es nezinu, es tieši pēc pusfināla meča, kur es neesmu citas spēles, viņiem šodien redzēju, bet nu, viņi nospēlē to pusfinālu tik pārliecinoši, ka ja viņi spēlēs tagad tāpat, tad šitādas pozīcijas viņi nemēc grūdīties. Perfekts spēka aprēķins, ideāla kumba. Varbūt Big tomēr prasējās tāds negatīvāks leņķīrs, tikai tomēr sanāk tagad... Nē, tagad ir atpakaļ, jo mazliet atpakaļ... Jā, bet ir apkārējā mazliet atpakaļ, tur sanāk tā, ka šobrīd baltā saspringuma līnija vedu pret garo bordu, kas ir pret labo garo bordu. Un līdz ar tur varbūt arī nesanāks ar to, tā kā gribētos. Nē, tomēr es kļūdījos. Tas ir uzstāļa spēle, viņam ļoti patīk šitām stopšotiem vai uz tādiem mazie Protams, Pēters arī nekļūdīgi atvelk, trāpa, visakārtīgi, tepat kļūdīties man iespējams. Nu, vienmēr ir iespējams, bet, nu, kā es jau priekš teicu, tajā būtu ļoti labā nekondīcijā, jo šitādu psidienu garā pašaut. Tā, kāpēc pēc pēc pēc. Tad mums jau reitings, te ir Ermansons Siliņš 4, Špags Dragons 3. Aiziet skaistu vidus lūzā, baltā, neaiziet tik labi, jo ka arī uz mājas līniju. Un līdz ar to tur patās sarekojas piektās augšā, ir otrā paslēpusies. Vitālijs Špags ar Maksimu Dragam tagad konsultējās. Ko darīt? Atspēlēties vai es tiešām? Nu, izskatās, ka viņi atspēlēsies. Tā arī viņa Draga, viņa atspēlēs, aizsūta baltu uz šito galu. Nu, nesanāk gluži tik labi, otrā ir redzama un pat iesikama. Bet tu jautājums, kas sanāks ar izvēli uz trešo? Nu, trešā ir šajā galā, it kā baltā pēc otrās iet uz šo galu. Jautājums, vai gadījumā viņa neatskirsies par kaut ko? Pēters Ermansons ļoti labi pārsnišos galvas, spēka ar kā viņš iegrieza, riskēja, protams, ar to savu iegriešanu, bet nu viss ir veiksmīgi. Īpaši nekļūdījās, tagad vienīgais jautājums. Noteikti augšējo vinti izmantos Oskars Siliņš. Lai iziet uz vidus uz sestos istu. Tā arī notiek. Ai, nē, viņš nokļūdījās. Vai drīzāk izskatās tomēr šobrīd, ka tomēr tā bija mēģinājums uz atspēli. Viņš mēģinājās vienkārši pats sašaubījās. Maksims Dragams mēģināja iestrist bumbiņu, kā likās viegli, bet tomēr viņa nodarbulēja tas sveiciens ar čempionu. Ir priekšā vai nav priekšā? Izskatās, ka tomēr ir. Nu šitais arī bija tāds, tomēr garā. Viņš ir no garā borta, viņš ir iesitams tomēr. Šitāds sitiens, sveiciens čempionu varbūt arī nevar teikt, jo tomēr bija mazliet garā. Nebija tas gadījums, ka nepaņem lūzi. Sitiens bija tās diezgan asas, jā. Varbūt arī tur kaut kāds vins nostrādā, jo tās lūzes ir... Viņām ir problēma tāda, ka vins nevis nepaņem, bet vins ir pārāk mīkstas. Un tad vins no borta, nu, viņas ietekmējās, tad viņas ir tā kā parastas bordas sanāk, jā, tik līdz tu ielūt kaut kādu vintiņu, viņš var arī darīt tādu vintu neiekrist iekšā. Es tam spēlēju ar nejūtu, ka viņš tam būtu atšķirīgs, nu, šitā galva arī bieži tiek spēlēts. Šitās galvas ir īstenībā īpatnēs, viņš uz kreso pusi, tā kā bikiņu velk, uz kreso pusi, patiesībā. Trīmo, jau iespraudu apakaļ. Ieslēdz. Nē, to slēdz, kas ir jālaba. Jā, tas. Nē, aizmirē. Kaut kas notika.
Nu, jā, pārliecināšu. Ko es palaidzinām? Nē, ko kā Pēters ir Oskar atrisinājis situāciju. Tu gribēji teikt, izdrauž, jā? Rūpi izsakoties, jā. Bet tātad, jo, Pēters ar sliņiem, 5-3 vadībā pēc špaks dragants. Jā, es no savas puses tikai varu vēlēt visiem veiksmi, jo mani jālaižas. Es deviņam. Tu laidīsi esam? Nē, jā. Nu, labi. Atūdamies no Gunta. Gunta. Gunters to esi. Gunters to esi. Tu esi Gunters. Atūdamies no Gunta. Mēs sakam čau. Atkal. Izrauz laiks, ka pārā. Jā, tas nav otrais gāds. Viss? Tā, kas tu notiek? Jā. Izsita, kas izsita mums. Bet es nekāds no mums izsita bumbiņas, nekas laikam neiekrītas. Cik izskatās? Līdz deviņām. Vēl notiek līdz deviņām. Kurš pirmais savāks 9 uzvars? Vitālijs Špaks nogāda skaisti iesiet pirmo bumbiņu lūzā un iziet uz otro bumbiņu, bet izskatās, ka tur iet tikai duplis. Vai arī ļoti tāls garais? Bet arī duplitā viņa neiet, jo te vienā zīmīgi prasās atspēle. Ko Maksim Dragans mēģina ārprāts, viņš gan rīdēja trāpīja, viņš gan rīdēja trāpīja tajā stūru vidējā lūzā. Arī atspēle būšu nesmērs. Kā paveicās Oskaram Siliņam? Oskars Siliņš mēģina iesist tajā stūru lūzā, viņam pateica čemp, sveicinies no čempionu, un izlidoja ārā, aizgāja par diagonālu un iekrit pretējā lūzā. Kas par veiksmi, bet tāpat brīdī arī neizgāja. Neizgāja trešā, jo šobrīd rekur mums tieši priekšā, mājas pie mūsu tuvā bortiņa. Pētri Mermensonam nepaveicās, jo bija dabalkīs. Dabalkīs nozīmē to, ka baltā bumbiņa ar objekta bumbiņu, tad kīs bumba ar objekta bumbu saskarās divreiz. Tātad kīs bumba atstās pret objekta bumbu, objekta bumba atstās pret bortu un nāk atpakaļ pret kīs bumbu. Un līdz ar to trajektoriju pavisam savādāk bija nekā bija iecerēta. Vitālijs Špaks no rokas iesvirt trešo bumbiņu stūrīt, iziet uz ceturto uz galu, kas nav vieglākais variants, bet ir drošākais. Lai iziet uz ceturto, bet atkal ceturto, Maksims Dragans tomēr netrāpē. Kā jāsāk runāt? Nedzirdu. Oskars Siliņš pie stūras. Skaisties ir ceturto stūrītī, mierīgi raukšo vinteņu, izripina apakar uz piekto, turpatās ir devītā, izdrīzāk. Drīzāk Pēters nesatīs par 9. Pēters vienkārši apstādināja balto pret 9. Es ar to 9. Bīkiņu zemāk. Redzam, ļoti ideāli sestā ir. No sestās ir automātiski izēja uz 7. Un tad no 7. Turim viegli izēja uz 8. Tikai jāatstāja pareizi slēņķīt būs. Un, protams, jāpareidina spēks pareizi. Jo, tagad man jāskatās ir. Varbūt bija pa īsi sestāja uz to 7. Tāpēc Pēters paņēma un tā jaudīgāk uzsikt, jā. Prasījās vikt. Nu redz, Pēteram nācās pielikt uz spēku. Bet tur varētu tagad atliek tikai izrapināt mierīgi uz priekšu. Tur notiks viss pats par sevi. Bet no Oskars Siliņš tomēr netrāpē. Oskars Siliņš netrāpē. Bija sveiciens no čempiona, bet tur arī bija acīm redzama. Tur nemaz nevajadzēja tādu spēku pielietot, nemaz nevajadzēja tik ļoti stipru augšajā vinti izmantot. Varēja vienkārši ierpināt un viss būtu pats pa savu notirties. Oskars Siliņš laikam gribēja skaistāk nekā viņam iztikās. Nu jā, Vitālijs Špakam atlika tikai plānu trāpīt pa 8, viņš to izdarīja, bet līdz ar to trāpīja pa 9.
Un Zivita tagad nostājās diezgan ērti kopā ar balto bumbiņu. Bet, protams, ar iesitam. Stūlu lūzā. Visu laiku loņas kliksies. Maksim Dronas to arī izdara. Un, jā, un visi ir droši, visi ir kārtībā. Tad skaits mums ir Pēters Siliņš 5, Špaks Dragans 4. Taņa, ko tu par to domā? Sveiciens Ulmanim. Sveiciens Ulmanim. Tā, esi Vitālijs Špaks. Kaut kas iekrita. Iekrita mums 8. Izskatās, ka 4. Arī. Un pirmā ir snukarīša. Maksims Dragams mēģināja no viena bortiņa ar apakšēju vintu, līdz ar to apstādinātu pret pirmo bumbiņu balto. Viņš to izdarīja par vāju. Neviena bumba pēc kontakta savstarpējā nepieskārās bortam. Līdz ar to tas ir fols un bumba no rokas pretiniekiem. Tātad Oskars Siliņš ir bijis stūrs. Izrādās vienkārši nebija grīnuma un taisnība. Siliņš tomēr parasti, kā skatāmies pirmais tomēr tika pie gājiena tagad. Nav tā, ka Pēters pirmais ir pie gājiena. Jā, Siliņš neizgāja tik labi uz to otro bumiņu, bet Pēters bija spējīgs to izdarīt, un viņš to izdarīja. Tikai, nu, neatvilka tā, ka gribētu uz to trešo bumbu. Trešā bumba, lai zinu, redzam, bet cik viņi ir iesitami. Nu, viņi izskatās, cik es te redzu no šī leņķīša, ļoti labi es to redzu, ka viņi tomēr pat stūrī iet. Jautājums tāds, cik pārliecinoši Oskars Siliņš būs par savu sitienu un par savu lēmumu iesist viņu. Viņš vienozīmīgi sitīs iekšā viņu, te nav varianti. Tāds spēlēties īstenībā būtu diezgan grūti. Viņš viņu mēģina sist, viņš netrāp par biezu. Un līdz ar to garām. Jā, viņš pat daudz paņēma nekā varētēja. Viņš sākumā šaubījās, vai viņš vispār var trāpīt tajā lūsā, bet beigās izrādījās trāpīt pat par bijies. Sveiciens Ivo Šmitam. Ivo Šmits man piebiedrojās. Mans te nav. Viņa te nav, viņa te nēs. Viņš tā apgalvo. Maksims Dragams skaisti iesit piekto bumiņu, diezgan pārliecinoši, visu viņu baltā bumiņu vēl aizvien saglabājās sitienu. Sesto bumiņu elementāri vajag iesit kā stūru lūzā un iziet uz augšu uz septīto bumiņu. To ir Vitālijs Špaks pārliecinoši skaisti ir tā. Tagad atliek, principā, pikiņu tu vajag dabūt tikai devītā ar astotu, ar augšajo kreiso vintu. Maksim Dragams, tu izdari ideāli. Labāk nevajadzētu vēlēties pat Vitālijs Špaks pārliecinoši iesiet bumbiņu, kaut gan viņi arī pat nodriblē, bet vienalga iekrit iekšā. Es varēju vispār neko nevienkārši teiks. Skaits jau ir 5-5. Skaits. Ivo Šmits, kaut gan viņš te nav, viņš neesot šeit. Viņš vienalga saka un viņš saka, ka viņš nevarētu neko neteikt, bet varētu tikai teikt Varētu par to pasvīdēties, vai tas ir teikt, vai tas ir tomēr izdvest, vai tas ir tomēr, jo cilvēku, tu dvēsi vienalga caur degu, un tajā brīdī, kad vēl saka, būtu. Tas ir nazālais, Jā, Interesanti, tad skatāmies, kas notiek, Oskars Siliņš ir bumbiņs. Pārāk ļoti nopietni pie visi ar šitā vēdē, bet, nu, ko es varētu pateikt, nu, pozīcija ir ļoti atklāta, šitas ir ļoti svarīgs sitiens. Nu, tiešām ļoti svarīgs sitiens. Nē, sitams, jā, sitams ir grūts, bet dabīgi izdev uz otro bumiņu, kas ir apakšā. Viņš arī smuki iziet, pašāk spēka aprietiņus, tagad tikai vajadzētu, nu, tagad atkal nav tik viegli, tāpēc, ka varētu uzlikt netīšām savu snukeru. Viss ir elementāri, it kā. Nē, nu, nekas nav īstenībā šajā spēlē, viss ir ļoti vienkārši, viss ir tajā pašā laikā jau sarežģīts. Nu, redz, Oskars Siliņš pārcentās uz spēku, nu, izrabinē par tālu. Nē, nu jā, nu pārcentās, viņš viņa nesnāk, bet, ja kura gadījumā... Nestrīdies ar mani.
Un viņš atstāja pieteikam rādām bumbu, normālu bumbu, jā. Nu, rekur, bet arī rezultāts, rezultāts arī ir tas. Nu, tur nedaudz. Tāpēc, ka tālāk bumbu, grūtāk uzreiz nokontrolēt balto bumbu. Ja būtu viņi tuvāk, viņi būtu vieglāk mūsu kontrolēt. Tādēļ mīkstējiem spēlētājiem. Mīkstējiem spēlētājiem, tu jau mums esi cieps spēlētājs. Nē, bet man arī problēmas. Tev var problēmas ar tādiem tāliem, ne? Bet ne jau šitādiem. Ne var tādiem. Nu nekas, skatāmies, kas tālāk notiek. Tālāk mums te ir Oskaram Siliņam pusgalvs. Šeit jau parādījās pirmā problēma. Šeit arī tiek problēma Oskaram Siliņam. Jā, viņi tur nav problēma īstenībā. Viss ir mums kā atrisinās, bet leņas nav uz īsto pusi. Dīvo, pasaka, Es pat īstenībā pasaka, teiktu, kad es vienmēr... Jā, nē, nu tu bija interesanti. Oji, ļoti veiksmīgs. Šis bija super šāds. Ļoti, ļoti labi novērcās. Ļoti novērcās. Kāds novērcās, tas bija skili, brē. Jā. Skili. Skils. Nē, nu komentē. Super. Ārprātīgs labais vīns. Pēteriem Ermansam ārprātīgs labais vīns un saglabāja baltos tieši taisnu. Gan arī taisnu sesto. Tu esi redzējis darbībā, kā to Ermansals darīja. Viņš ir lielisks, jā, neapšalvām. Bet no Oskara sīdienas bija nekārši. Oskaram paveicās burtiski, tāpēc, ka viņš principā trenēja divas bumbas pa divām lūzām. Paveicās, nu viņi kaut kur ir arī jāpaveicās. Labāk viņam kaut kāda doma bija un viņam sanāca iesas, un sanāca plus minus tas, ko viņš vēlējās. Viņam kaut kur jā, varbūt paveicās, bet nu tur jau ir tā mašarība, nu kā savācās viss. Kā teikt? Tu pakomentēs, ja? Kā teikt uzvarēt spēlēt? Nu, ko es varu teikt? Jā, Porsche ir maziņš leķīs, būs pieteikams spēcīgs sīdienas jātaisa. Lai gan varbūt, jā, ne. Nu jā, nu jā. Droši vien gribēju spēlēt. Ar augšēju, lai atstāt uz mums tuvāko lūnu galēju, bet necanāca kāds. Nu, Vitalijs nepietot tāds kūdus. Oi, cik perfekti. Tas patiešām bija. Fināla cienīga spēle, Nu, ir kļūdas, bez viņām nevar iztikt, bet es domāju, labākie tik un tā pierādīs to, ka viņi ir labākie. Garšu, tā teikt, pieļauj. Jā, pieļauj nežēlīgi drūmi. Slīgi, nu, kurā šeit šeit man tā tā ir. Pazredz. Es neticu savā mūsīm jūvošu, man vajag grūti salikt trīs vārdus kopā. Nē, es pat nezinu, nu kā priekš vienkāršiem klausītājiem to tā noformulēt. Nu, es esmu vienkārši garā. Nu, razboja esam garām. Nē, nu, tu biš izlidoja baldā vumiņa, tas ir, oj, tā ir ļoti liba pazīmes, tāpēc tas ir uztraukums, tas ir, tāpēc, ka tas tā, nu, tas negadās tā vieši, nu, tas ir, kā mēs saucam, vajame milija, tā, bet, nu, uztraukums, oj, excellents, Oskars Siliņa sitiens, jā, turpināt komandai.
Iesākt to? Citam piektu. Kāds iztais? Jā, jā, jā. Un vispār Oskars Ciliņš lēdīja varbūt kas tur spēlē pēdējā. Oskars Ciliņš ir super spēlētājs. Viņš ir piedalījies pat Eiropas čempionātā. Varbūt ko daudz nezi. Jā, nu, viņš vienkārši tika pēdējā laikā nesvēlē. Viņš tur vairāk pārgājis uz pokeri, bet viņš ir ļoti labi spēlētājs. Kaut kur runa tā precistāte ir nedēļas kaut kur pazudus. Visi zinās, ka viņš ir spējīgs. Jūs nezināt. Es zinu. Jau ir par trāku. Nu. Tā kā... Superīgs internets. Es tagad pēc sekundēm 20 dzirdēju to, ko es saku. Nē. Tu gribi uzreiz dzirdēt, ko tu saki? Nē. Diezgan labā atspēle. Oj, Vitālijs ir vienkārši lielisks, vienkārši lielisks. Tā teikt, psihi aktivizējās un izskatās, ka šeit būs iespējams, ka jauni čempioni. Nav 7. Un anyway, iespējams, ka šeit būs jauni čempioni. Tā kā, nu, šis bija ļoti lieliski nospēlēts. Tas bija... Tas bija patiešām lieliski. Nu, šim, kamēr mēs visi lieliski, cik es saprotu. Kas tur notiek? Kāpēc tā un kāpēc tā savādā? Thank you.
es tiešām brīvo alu. Situācijas spēru. Nē, Grīnums arī būtu patīk, viņš labi komentā. Grīnums arī tā forša klusām komentē. Patpatēm, viņš jau arī no vēstures kaut ko pastāst. Baigi, viņš arī jā. Tas mūs Grīnums ir bijis kaut kā daudz samērā. Es esmu no vēstures kaut ko nezinu, es šeit situāciju spēlot. A Grīnums arī iespēc vēsturē. Tas ir forša tās tandēmiņš. Jo, atkal, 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 Jā, bet viņš jau bija atžirbs. Es tāpēc saku ironijā, viņš baigi forši komentē. Jo Latvijā viņš tu paspēj visu laiku iemiet, ka tādā garā, ka tu nav interesanti. Tad tu viņš visu laiku komentē, baigi labi komentē. Un viņš klusē un akurāt monotonu tās smuki komentē. Mums neslapā jāpēc kāds top. Komentē tā tops, jā. Jā, mīļi. Mēģis labāk viņam kaut kāds šitais, tā? Arī balviņi, jā. Nē, nu vienkārši, tiešām kāda pudelīte, zin kā, tur aliņš vai... Nu jā, pasies, viņa aliņš tur darīja kādīm, tā. Pat ne nav viņa, vienkārši aliņš. Jo. Jā, piemēram, jā. Jo skaties, es saku, nu, Ivo ir foršs komentārs, viņš ir universāls. Viņš zina par vēsturīt kaut ko, viņš zina taktisko, viss ļoti labi, jā. Un tā kā... Grīnums baigi forši zināja par vēsturi daudz, ko ir pastāstīt, kas ko darījums ir tādā garā, jā? Es, piemēram, zinu tikai par situāciju stāstīt konkrēti, kas notiek un kāpēc tieši tā un es savādāk, jā? Jūs saku, 80% no gājumiem es varēju perfekti pateikt, ko spēlētājs darīs, pirms viņš vēl uzsienā. Es tad, ka saku, ko spēlētājs darīs, tad viņš dar totāli. Pretēji, jā? Pretēji, tad es tā, nu, var, nu labi, var arī šitā. Tu varēsi paklausīties, kā es komentēju, tad tu redzēsi, cik bieži es uzmiņu, ko viņš darīs, attiecīgi. Tā, jā.
tas ir labi. Bet tas ir labs īstenībā, jā. Vēl plus es arī pastāstu, nu, kādas emocijas ir, ko viņi tur savā starpā runā, jo es arī klausos, ko viņi tur vienlaicīgi runā. Nu tā, mēs esam atpakaļ. Pēters Armansons pie stūras. Viņš ir sit. Iekrīt. Ceturtā bumba un astotā bumba. Trešā ir švaki redzama. Atvienojas, ne trešā, bet pirmā. Pirmā bumbiņa ir tā diezgan švaki redzama. Skatīsimies, ko Oskars Siliņš darīs. Ar visu to, ka pirmā bumba ir tikai daļai redzama. Nāc vēl tuvāk, tu droši izsakies, ok? Ivo Šmits arī kopā ar mums ir. Vēro situāciju, mēģinās arī kaut ko komentēt, cerams, ka jēdzīgi. Oskars Siliņš neveiksmīgi atspēlējās un ievilka palto video lūzā. Nu, respektīvi, jā. Respektīvi? Pāri turnīrs ir jau pēdējā stadijā. Pēdējā stadijā, tas ir fināls galvā, jā. Spriedze ir pietiekami liela, tāpēc arī notiek šāds kļūdus. Nē, noteikti jāspriez galvā, viņa atpaliek vēl pēc tam atpaliekoši. Tā pozīcija nav tik vienozīmīga, nav tik vienkārši. Maksims Dragams uzstājas elementāru atspēlīt, pasaibais trešās bumbiņas, pirmo bumbiņu. Pēters Armansons skatās, no kuru bortu būtu izdevīgāk trāpīt pa pirmo bumbu, lai nes, lai varbūt arī kaut kādu atspēlīt uztaisīt. Izskatās, ka viņš no tuvākā bortiņa mēģinās šajā vintu. Viņš gribēja iesist. Viņš varbūt arī gribēja iesist, bet no gala rezultāta atstāv pirmo uz vidus. Man jūs nestrīties, es vienkārši redzu pēc tā, kā Pēters uzsit. Viņš gribēja mēģināt spēlēt pa lūzu, ja nē, tev var būt kaut kas vairāk. Ja nē, tomēr tu šaubies, jā. Nu labi, pieņemsim. Nē, nu kā, tas jau man procentuāls sitiens. Vitālēm viņš pakam ideāls un nāc. Iziet uz otro bumiņu. Nu, otrās bumiņas, kur ir dabiska ar atvilkšanas trešo, bet, nu, Maksims Dragams nokļūdījās. Nogriblēja otrā bumbu lūzā. Nu, viss sākam. Oskars Siliņš pie bumbas, pie galda, pie stūras un pie kīs. Ar atvilkšanu uz trešo bumbu ideāli izpilda. Labāk nevarētu vēlēties. Tas pats arī būtu jādara Pēteriem Ermansoniem no trešās uz piekto bumbiņu. Un tad nav jāatvilkšanas. Viņš pat vēl iekšēja iedāvoja skaistuls. Viņš ļoti jaudīgi iegriez ar augšiņu pārliecinoši. Un vēl ar kreiso vīntu novietu būtu skatoties. Pastāst, kas ir vīns. Jo valodā tomēr zin, kā izmantot. Griezi. Latviski izteiksimies. Ivo Šmit. Iegrieziens. Labi, pieņemsim iegrieziens. Latvijas terminoloģijas pārzīmes Ivo Šmit saka mums, ka man jālieto vintu lietā iegrieziens. Iegriez bumbiņu. Arī tā var teikt. Aiztaisnot, lai viņi tur izdēlā mums. Ivo Šmit man saka, lai es aiztaisnot. Ivo Šmit man atnākuši. Bļāviens, nu kā jūs nesaprat visu tur stūrīt? Oi, tas bija excellents. Nu, ļoti novaicās. Es vēl vairāk mīlu Pēteri. No borta pa sesto. Sestā aizgāja diviem bortiem un iekripa laimīgā kārtā stūra mūsā. Priekš tiem, kas nesaprat tas, ko mēs runājam, jā. Pat arī ļoti klusiņām tā tālāk, visu dzird spēlētāju. Tas, ko tu saki, visu dzird spēlētāju. Tas, ko es saku, būtu vēl atzird. Es domāju, ka sitienu brīdī sitienu izpildījumā tā tālāk. Mums vajadzētu arī tomēr ieturēt nulu. Tad skaits jau ir Špaks Dragams 7, Ermansons Siliņš. Lai nesabojāt karam spēli. Mēs esam par labu finālu, vai ne? Tad ietur pauzi. Tu esi par labu finālu. Jā, es esmu par labu finālu. Nu, tad arī tu ietur pauzi. Bet man jau pateica atziņa, ka man spēlētāji nevar dzirdēt. Tu esi bijis finālu, kā tu esi. Nē, esi bijis
Tu dzirdi visu, kas notiek apkārt, tu redzi visu, turpini komentēt Ivo Šmits ar visu savu cieņu. Ar labu nakti. Ivo, tu redzi savu sakot, cik ir atskatījāmies kādu spēlu? Ne ar viņu. Bū! Ne ar viņu. Es jau reizi jau ko esmu vienkārši skatos. Finālā. Ļoti gadās. Nekas tev vieglas nav, principā. Bet arī nav nekas tāds, ko nevarētu atrisināt. Izskatīt, ka iespēja jums varētu būt kombiņš no piecīdējiem ar piekto bumiņu. Vai mēs esam tur devīto, bet uz viņu vēl jāiziet, šo visu var precīzi jānospēlēt. Tas bija līkuma sakarība, kur šitajā līmenī tas ir vienkārši normāli. Ko tu nāc sēdi? Nu? Es varu sēdīt vēl mērķi. Uztraukums, ko mēs spēlēs savu lomu, nedaudz mīķi. No, ļoti lielisks idejas no Vitāliju Špārkos. Bišķiņ nesanāca, tā kā viņš bija iecerējis, ka nu jā, atstāvēs tā. Tu būtu priekšā to mikrofonu. Es pats
sejiem runāju. Un līdz ar to nospēlē savu lomu, jā. Oskars Siliņš pierāda to, ka viņš joprojām ir Oskars Siliņš. Pēters Ermazons, kur ir to, ka viņš ir Pēters Ermazons. Lielisks fināls vispār, ļoti interesants. Man tā pilnīgi nevajadzīgs kaut kāds iepšējās. Vienkārši ar augšēju varētu izspēlēt video uz. Thank you.
Atkārtot. Es mērķis, ka tas bija tā. Es nevarētu atkārtot. Es iedzīt jāskatāt. Tu piesīt varētu atkārtot. Es no prētīgi. Piesīt atkārtot. Nezinu, līpēc mēlma. Viņi ir piesīt, jo nevaršiem šis skairās. Jā. Kam to kārtot? Labāk paņem bandeti. Не, сейчас все. Тип-топ. Vitalij Paks.
priekā! Наливай! Постараюсь сегодня ночью, тогда и... Хорошо. Yeah.